Raidījums Izstāsti Latvijai piedāvā jaunu rubriku. Mēs jums stāstīsim par pasākumiem un notikumiem visā Latvijā. Ja jums ir kāds pasākums, par kuru vēlaties pastāstīt, tad sūtiet to mums, un mēs pastāstīsim visai Latvijai. Jaunumi no Jelgavas. Jelgavas reģionālais tūrisma centrs sadarbībā ar Jelgavas pilsētas novada un Ozolnieka novada restorāniem aicina no 12. Līdz 18. Oktobrim piedalīties Jelgavas rudens restorānu nedēļā. Iesakām nobaudīt gardus ēdienus, iepazīstot jaunas garšas un gūstot jaunu pieredzi. Tiekamies Jelgavā!